Re, viss ēters ir te! Šoferu trūkums un slimošana esot galvenais iemesls, kādēļ bez regulāriem autobusu reisiem palikuši Ādažu, Kadagas un Carnikavas iedzīvotāji. Uzņēmums, kas nodrošina reisu, sola šīs nedēļas laikā trūkstošos šoferus atrast. Un no Ādažiem turpināja Kīnce. Olaine, Salaspils, Ogre, no arī Ādaži. Aizvien vairāk pašvaldību un to iedzīvotāju saskars ar reisiem, kuri netiek izpildīti. Cilvēku pūlis pieturvietā un dusmas, ka autobus nepienāk un jākavē darbs un skola. Pagājušajā nedēļā bija dienas, kad Ādažu novadā netika izpildīti pat 20 un 30 reisi. Saka, šoferis trūkums. Tāda lieta. Mums tur saraksts ir, es nezinu. Bet tur nav rakstīts, kuri reisi nav? Nav, jā, nav rakstīts, jā, tur. Nu, gaidišu, kamēr atnāks, nu, ko darīt? Kājam jau ar šitam somam neiešu. Kavējās 10 minūtes. Tas laikam nav tas trakākais. Tas nav tas trakākais, bet ar bērnu lietas laikā nav patīkami. Tas apdraud skolēns, tas apdraud arī cilvēku tikšanu uz darbu, un tā ir nenormāla situācija. Komentē pašvaldības vadītājs. Ādažu novadā pakalpojumu sniedz uzņēmums Latvijas sabiedriskais autobuss. Tā pārstāve skaidro, ka šobrīd aktīvi tiek apmācīti bankrotējušā uzņēmuma Rīgas mikroautobusu satiksmes šoferi, jo abi uzņēmumi ietilpst kompānijas B-busu sastāvā, taču maršruta apgūšana nav vienkārša. Gribam atvainoties visiem Ādažu novada iedzīvotājiem par sagādātajām nevērtībām. Atcelto reisu dēļ, kas saistīts ar autobusu vadītājas gan slimošanu, gan trūkumu. Un šobrīd aktīvi risinām situāciju, lai piesaistītu un apmācītu jaunus autobusu vadītājus. No šodienas tiek izpildīti visi skolēnu reisi, lai bērni varētu nokļūt uz skolām Ādažu novadā. Arī šonadēļ būšot daži reisi, kuri netiks izpildīti. Nozars virsuzraugā skaidro, ka autobusa vadītāji trūkstot daudzos uzņēmumos un esošie šoferi tiek pārpirkti, bet jauni vietā nenāk. Soda sankcijas, protams, ka viņas tiek piemērotas, bet soda sankcijas jau neatrisina jautājumu par šoferiem. No tā jau, ka mēs uzliekam tur sodas, šoferi vairāk nepaliek tajā brīdī. Pēc Zaķa teiktā jāsamazina prasības autobusa šoferiem, ļaujot vieglāk iegūt nepieciešamo kvalifikāciju. Ja nē, nākamais risinājums ir darba spēka ievešana no citām valstīm, bet tā būs liela problēma starp pilsētu autobusos, jo tur šoferis nevien tirgo biļetes, bet arī uzrauga kārtību un sazinās ar dienestiem. Valsts valodā, protams. Aikīns, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.